Jau 14. reizi Rīgā norit startautiskais Baha kameramūzikas festivāls, kas ir veltīts Baham junioram Karlam Filipam Emanuelam. Šovakar festivāla ietvaros mazajā ģildē uzstājas festivāla īpašie viesi baroku mūzikas orķestrs no Krievijas Pratum Integrum. Kā apgalvo mūzikas vēsturnieki Karls Filips Emanuels Bachs, kuram šogad svinam 300 gadu jubileju, esot bijis populārāks komponists nekā viņa tēvs Johans Sebastians Bachs. Šī vakar koncertā Maskavas baroka orķestra Pratum Integrum izpildījumā skanēs abu dižo komponistu darbi un klausītāji paši varēs izvērtēt, kurš meistars ir labāks. Ar visu savu tieksmi pēc eksperimentiem Bachs vecākais balstījās uz 17. Gadsimtu vācu mūziku. Karls Filips Emanuels Bachs savos darbos mazāk ietekmējās no 17. Gadsimta kompozīcijas. Viņš meklē kaut ko pilnīgi jaunu. Pratum Integrum ir vienīgais ansambls Krievijā, kas baroka un klasicismu mūziku izpilda ar oriģināliem vai identiskiem tā laika instrumentiem. Šo instrumentu es iegādājos Krievijā. Ilgi to mediju līdz nopirku no viena Dienvidkorejas studenta, kurš nolēma nenodarboties ar seno mūziku, tāpēc viņu apmierināja pilnīgi labs mūsdienu instruments. Patiesībā mūziķim instruments ir kā sieva, tāpat viena rokās nenokļūst. Mākslinieki apgalvo, ka Baha mūziku nekāds laika zobs nevar nokaut, un par to liecina ne tikai izpārdotais Pratum Integrum koncerts. Tiem cilvēkiem, kas nekad nav bijuši uz senās vai klasiskās mūzikas koncertiem, kaut dažas reizes dzīvē to vajadzētu izdarīt. Ja viņi noklausīsies patiešām labu koncertu, ticiet man, šo kaislību vairs nevarēs noslāpēt nekad. Baha kameramūzikas koncerts programma ilgst visu novembru un decembri. Vēl gaidām divi koncerti – Rīgas biržā un Lielajā ģildē. Jānis Lācis, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.